Vidzemes televīzija. Varētu lūdzu komentāru? Mēs nedrīkstam runāt, mums jau tikko noaudzināja. Jūs nedrīkstat sniegt komentārus? Jā. Paldies. Ar šādu argumentu no sarunas atsakās Valsts sociālās aprūpes centra Latgale Lubānas filiālis darbinieki vecumos. No komentāriem atsakās arī eksperti, kuri Lubānā ieradušies īstenot labklājības ministrijas pieņemto lēmumu sakrā ar krāsnas apkuru un ugunsbīstamību filiāli slēgt. Sapzināties ar sabiedrisko attiecību speciālistu un direktori, jo mēs neesam pilnvarotas. Bet cilvēku šodien sāk jau izvest. Jā, mēs uz labākiem apstākļiem izvedīsim, jo šeit ir krāšņu apkuras, kas nav droši. Viņi būs uz labākiem apstākļiem izvesti. Vai mēs varētu palūgt atzinumu? Tieši, kur ir speciālists apstiprinājis, ka šīs krāsnes ir bīstamas. Man viņš nav līdzi. Tādēļ es saku, mēs neesam tiesīgi sniegt informāciju. Bet šādi atzinumi ir? Nesniegšu šīs informāciju. Sazinoties ar centra Latgale vadītāju Mārīti Grigāni, atbildē saņemam apgalvojumu, ka klientu uzturēšanās centrā ir bīstama, lēmums pieņemts un paskaidrojumi nav nepieciešami. Filiāla Lubāna tiek likvidēta. Tāpēc pakatiniski tiek izvesti līdz 1. Decembrim tiks izvesti visi klienti un atlaisti darbinieki. Kāds ir pamatojums? Rīkojums taču ir uz kādu faktu pamatojuma? Uz kādu jūs gribat vēl pamatojumu? Ir izdots rīkojums pa filiāles Lubāna likvidēšanu. Kā uzsver Lubānas noda domas priekšstādētājs Tālis Salinieks, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir sniedzis atzinumus, ka visas krāsnes un telpas atbilst ugunsdrošības prasībām, pie tam valstī nav neviena normatīva akta, kurā būtu teikts, ka krāsnes apkura ir aizliegta. Neizpratni lubāniešos rada arī direktoris parādītās fotogrāfijas labklājības ministrijai ar bojātām un ugunsnedrošām krāsnīm. Tas kadrs, kas bija televīzijā un tās bildes, kas ir rādītas, tās ir rādītas krietni pirms pārbūves, jo šobrīd mums nav tādas krāsnes un katru gadu viņas ir apsekotas un mums ir detektori un mums ir certificēti kurinātāji, kuros ir ieguldīta nauda, lai viņi iziet kursus. Atnāk kurinātājs, izkurina krāsnes, aiztaisa un ir taču aprūpētāji. Naktas dežurants ir signalizācija, viss mums ir. Kādas problēmas? Krāsnes ir pārmūrētas. Nav nevienas kvete krāsnes. Visas krāsnes ir drošas, cik tas vien ir iespējams. Grigāni vienkārši melo tā, ka nu staugusis. Kā stāsta klātesošie ziņa par filiālis slēgšanu Guntu, tāpat kā pārējos centri iemītniekus iedzinus izmisumā. Regulārās nodarbības, dalība pasākumos, ierastā video un patreiz Lubānas noda pašvaldības īstenotais dienas centra izveides projekts, kas dot iespēju vēl vairāk socializēties, vienā mirklī tiek atņemts. Kā var jūs tēsiet, tu teici, nu. Pusi mūža, tad būtu vismaz atvēlis Rupsalu, bet arī to neļāva. Uz Rupsalu jūs gribētu doties? Ja tā būtu vaļā, bet tā ir ciet. Viņa mums to neielaid atpakaļ. Esam stāstījuši, ka filiālei Lubāna vēl pirms pusotra gada bija divas atrašanās vietas. Madonas novadā Rupsalā, bet otra Lubānas novadā vecumos. Rupsalas pansionātu slēdza pagājušā gada sākumā tehnisku iemeslu dēļ, un sākotnē ir paskaidrojumi, ka tas tiek slēgts uz remontu laiku, solot iespēju klientiem atgriezties. Abas pašvaldības, ieguldot savu finansējumu, uzstādītās prasības izpildiet, taču aprūpes centra klienti tur neatgriezās. Tā vietā nu pat oktobrī tika saņemta ziņa arī par vecumu slēgšanu. Toreiz tika izdomāta šī situācija ar augstām telpām Rupsalā, kaut gan skaidri un gaiši jau zināja, ka ir veikts iepirkums un pašvaldība bija gatava ierīkot centrālu apkuri. Pašreiz līdzīga situācija pēkšņi rodas jautājums, ka bīstamas krāsnes. Ja tās krāsnes nav bijušas bīstamas 20-50 gadu garumā, ja nav bijušas neviens nelaimes gadījums, skaidrs, ka no malas skatoties tas liekas smieklīgi, tie argumenti nav pamatoti. Nu, okay, pieņemsim, ka šī māja tik bīstama, tad kāpēc nepārved šos klientus uz Rupsalas ēku, ko mēs piedāvājam ministrijas cilvēkiem, kuri pilnīgi gatavi ēku ar centrālu apkuru un tā tālāk dienas laikā visus klientus varētu pārvest un izmitināt.
Nu, uzreiz rodas jautājums par to, ka notiek apzināta maldināšana. Šobrīd Lubānas aprūpes centrā dzīvo 32 personas ar garīga rakstura traucējumiem, un lai arī lēmums par slēgšanu īstenojums līdz 1. decembrim, jau šobrīd uzsākta steidzīga klientu izvešana. Līdz tekus tam, lielākā daļa darbinieku jau parakstījuši arī vienošanos par darba attiecību izbeigšanu, un tikai pēc ilgākas sarunas ir gatavi tomēr runāt kameras priekšā. Es tad strādāju gandrīz 20 gadus. Jā, tādu kadru palaidiet vienkārši montiņā. Arī šā montiņa ir mīmētiņa, vai ne? Jo viņai grūti būs lielajā aprūpes centrā, ļoti grūti viņai būs. To arī saproti viņas vecmama. Sāpīgi, ļoti sāpīgi. Jo man viņa ir tādi 20 gadus guntiņa lūk, tur gulošā sieviete, ar kuras dienā esmu bijusi kopā. Nu, ja tas tajā vidē nav strādājis, tas nesaprotās emocijas. Bet tā kā es esmu strādājusi, nezinu, jā, man tiņi atnesīšu. Gunāriņš mūs ir atnesis cilvēks, viņš rauda jau visu nedēļu, vakar viņš kliedza, viņš nekur nebrauks. Šodien viņš visu dienu staigā, viņu nomierināt nevar. Viņš rauda visu laiku, ka viņš nebrauk. Viņam patīk braukt, bet viņš nesaprot, viņš tik zina, ka viņu vedīs projām. Ka šeit viņa māju vairs nebūs. Šeit viņš zina katru taciņu. Visu viņš staigā, iziet laukā, viss viņš zina taciņu, katru izcilnīti. Es šausmīgi jūtos. Man ir šis pirmais un vienīgais pansionāts, es te dzīvoju 22. Gadu. Nu, šausmīgi negribētu. Pilnīgi nervējuši. Kājas rokas jau trīs no tā, vien, ka jābrauc būtu kaut kur projā. Un ko citi saka? Citi, nu, citi jau tāpat, tas pats jau ir. Niens jau negrib braukt nekur projām. Nu, bēdīgi viņi ir, jo nu, darbs ir ieguldīts, strādāts ar viņiem. Un tā pēkšņi nāca it kā negaidīt, ja varbūt būtu ilgāk sagatavojušies, vai mēs varētu viņus vairāk ar viņiem runāt un tā. Rodas arī jautājums par valsts īstenojamo deinstitucionalizācijas projektu un tā sasauca ar pieņemto lēmumu, jo divas trešdaļas no aprūpes centra klientiem ir ar pirmo un otro aprūpes līmeni, kas teorētiski nozīmē to, ka viņiem būtu jādzīvo ārpus institūcijām. Trim no klientiem jau uzsākta sagatavošana patstāvīgai dzīvei, kas pārvietojot viņus uz lielāku pansionātu, visticamāk būs jāsāk no jauna. Mums ir daudz un dažādas nodarbības, cilvēki arī brauca uz dzelzavas skolu mācīties, darbojamies mācību virtuvē, mums ir dārzi, sagatavots jau bija viss ziemai, sakonservēts, viss tika gatavots tādu nākotnē. Mēs runājam par deinstitucionalizācijas projektu, par to, ka integrēsim šos cilvēkus sabiedrībā, tad manuprāt šāda tipa pansionāts ir tas pats optimālākais, pats labākais. Šeit ir pieejami visi tie resursi, ko mēs piedāvājam pašvaldību. Šeit ir vieta, kur integrēties sabiedrībā. Tas ir neliela tipa pansionātiņš, kas gatavo šos cilvēkus, kur viņi jūtas tiešām kā mājās. Un ja jau mēs runājam par to, ka mēs gatavojam šos cilvēkus iziešanai sabiedrībā, tad kāpēc mēs darām pilnīgi pretēji? Lubānā neizpratni rada arī labklājības ministrijas attieksme, noraidot pašvaldības piedāvājumu klātienē apsekot filiāli, lai lēmums par slēgšanu vai saglabāšanu tiktu pieņemts nevis uz iesniegumu un fotogrāfiju pamata, bet reāliem faktiem. Lubāniešiem nav arī skaidrs, no kā radies apgalvojums, ka ēkas tehniskai sakārtošanai nepieciešams vairāk nekā 360 tūkstoši eiro. Lai ierīkotu centrālu apkuri būtu nepieciešama apmēram 30 tūkstoši eiro. Tajā pašā laikā mēs varam atrast 14 miljonus partiju finansēšanai. Kas mūsu valstī svarīgāk, cilvēku likteņi vai partiju finansēšana? Jāpiebilst, ka šobrīd lubānieši apsver iespēju vērsties pie tiesībsarga, kā arī tiek plānot centra klientu piederīgo pikets Rīgā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.